Nu čau visiem! Šajā video man meita kontrolēs visu, ko es šodien ēdu. Let's go! Nu ne, tas ir let's go! Nu tā excited! Let's go! Let's go! Cik iepriekšējiem vidikam, kurus uzfilmēju, ka es ēdīšu visu dienu tikai to, ko jāēd man meit, bija nenormāli daudz skatību, nu, salīdzinot priekš manu kanālu. Tad es domāju, nu, ja jau cilvēkiem patīk tādu tipu video, nu, tad jāuzstājas vēl kaut kas tamlīdzīgs. Bet šoreiz būs bišķi savādāk. Šoreiz man meita kontrolēs visu, pilnīgi visu, ko es šodien ēdīšu. Es domāju, ka tīri inčīgs vidikas sanāks. Jā, laiks brokastīm! Kas mums būs brokastī? Yes! Yeah! Close your eyes. No, let's go. Open. Really, nigga? Mm. Got six blockers? Yeah. No, hey. Es neesmu dusmīgs par šitām brokasīm. No, katru rītu brokasīšu kaut ko tādu ēst. Like and subscribe! Kur es man pēc tā apēstā brokas saldē, man tā gribas rīt kā ārprāts, davai. Let's go, kas man būs snackā pirms džīma. No, gatavs? Kroši, man snacks pirms džīma būs. What? Garšīga. Nē, tu tā Really, nigga? Tā, kroši, mēs esam atbraukuši... Atbraucām uz aizvedīšu Alīnu uz ģimnastiku, uz vingrošanu un pasīkmēr aizmaģīšu fiksi uz džimu, patrenēšu kājas un presi. Es nezinu, vai es kaut ko filmēšu, varbūt pāris fragmentiņas ielikšu, jo nu, ja nu kādam gadījumā interesē. Nu, tā pavisam īstā, vienkārši lai būtu. Iedzeršu sākumā BCA, pre-workouts. Un kreatīns, miksiņ, visi trīs kopā samiksēju šoreiz, karoči, jums kaut ko vajag, Peakbody Instagrams ir aprakstā, rakstiet viņam, viņš visu dabūs, ko jums vajag. Un pēc tam mēs močīsim, vispār tādu pilnu dienu, močīsim uz baseinu, tā kā ūdens atrakcija parks, aizmočīsim uz turienu, un pēc tam kaut ko uzēdīsim, šoreiz es ceru kaut ko normāli uzēdīsim, nevis kaut kāds cepums, tāds normāli ēdījām, pēc tam arī vakarņā es domāju, kaut ko pasūtīsim, nu es jāstās, tā jau jūs redzēsiet, kas noliks tālāk, davai. Peace out. Kas man būs ēst pēc džima? Man vajag kaut ko ar proteīnu un kaut ko, kur ir kārbi iekšā. Zini, kas ir kārbi? Karoči, visi es gaidu, lai man būtu kaut kas ar proteīnu un kaut kas ar kārbiem, ok? Davai, so. Es saprotu, tā ir mani meita. Karoči, uzēdam snēku un laižam uz to ūdens atrakciju pārku. Let's go! Karoči, mēs atbraucām tagad uz restorānu un meitenes aizgāja pasūdīt. Es vispār neko nezinu, kas man būs, ko man pasūdīs. Es ceru, ka nepasūdīs kaut kādu vienu gurķi vai vienu tomātu kaut kā. Es kaut kādus sēžu pie galdiņu un gaidu, ka man atnesīs. Viss, es paļaujos uz meitas izvēli, karoči. Tā, ka roči, reka, tā izskatās ārā. Baig smukā vieta pie pašas lidostas. Wow! Sunim ūdeni izlē. Ka roči, jūs skatījies, kas man ir pusdienās. Es esmu patīkam pārsteigas, ka roči. Esiet, vai bija? Boom! Oh my god!
Kas tik te man nav? Kas man te vispār ir? Reku, līdmašīna. Paskaties, kāds ir restorāns ar skatu uz līdmašīnā. Karoči, kas tik te man nav? Man ir kaut kāds pīrāks. Gaļa arī te ir? Šā kaut kas ir, jā. Es vist. Ir gaļa vai nav? Ir, jā. Ir kaut kāda vistiņa, jā. Nu šo. Tur ir arī daudz. Viss. Ķeramies pie lietas. Tā, karoči, ir vakars, pulkstens ir pusi 11, es tikko pabeidzu strīmu, ja kāds nezināja, es arī šādi tad pastrīmoju sestdienās, un jā, man ir īstenā, nu jau ir jāmet vakars, un ir vakariņa laiks, viss tas lielais ir, sēdiens ir nosēdies, ko mēs kafejnīca aidām, un viss man tagad aizgāja meit uz virtu taisīt vakariņas, es nezinu, kas tur būs, viņa karoči, viss, kas ir ledskapī, viss, kas ir uz galda skapjos, Karoči, sataisīs man vien lielu šķīvi, un es pēc tam jums parādīšu, kas man būs vakariņās. Es esmu ritīgi excited. Nu, davai, 3, 2, 1, let's go. Oh, yeah. Oh, yeah. Tā, kas mums tī? Tā, tu šeit uztaisi. Tā, kas mums tī ir? Sandvič, nice, sandvič, gurķis, cheese string, no, arbus. Rice cake, banāns, mandarīns. O, to es saprotu. Normāls, normāls vakarīgs snacks. Davai, let's dig in. Nu ko, ar šo mēs arī nobeigsim šito interesantu dīvaino video. Es nezinu, kāda dīvaina ideja man iešausies nākošā galvā, kāda video ideja, bet paldies, ka noskatījies. Neaizmirst nospiest laiku. Obligāti piesako man Instagramam, links būs pats pirmais apakšā, būs daudz un interesants forši bildītas. Un viss, tiekamies nākošreiz, davai!